Sveicināti visi klātesošie, kas pārunu dalībnieki un arī tie, kas klausīsies. Mēs esam jau tikuši šajā ceturkšņa tēmā Dieva misija, mana misija pie 3. temata, un kas ir Dieva aicinājums uz misiju. Un mūsu atmiņas pantiņš ir, bet jūs dabūsiet spēku, kad Svētais Gars būs nācis pār jums, un būsiet mani liecinieki, kā Jeruzālēmē, tā visā Jūdejā un Samarijā, un līdz pašam pasaules galam. Un pirms sāksim izpēt, ielūksim Dieva garu mūsu vidū. Mūsu mīļais Tēvs debesīs, mēs Tev pateicamies, ka varam nākt pie Tava žēlstības troņa un izlūgties Tava svētā gara klātbūtni mūsu domās, mūsu prātos, lai mēs varētu runāt tos vārdus, ko Tu vēlies, lai mēs teiktu, un lai Tavs vārds tiktu pagodināts mūsu dzīvēs un klausītāju dzīvēs. Svētie Kungs mums uzņemt Tavu vārdu, saprast to, piedzīvot to ikdienas dzīvē un būt par Taviem lieciniekiem, būt par Taviem misionāriem, par Taviem strādniekiem, par Taviem kalpiem šajā pasaulē, lai Tavs vārds tiktu pagodināts. Un pateicamies, ka Tu esi pateicis, ka visu, ko ticībā lūgsiet, ticiet, ka dabūsiet, tad tas notiks. Un mēs Tev pateicamies, ka viss ir iespējams Tev. Un tāpēc izlūdzamies Tavu žēlastību arī šiem brīžiem un svētī katru vienu Tavu bērnu Jēzus vārdā. Āmen. Āmen. Amen. Tātad Dieva aicinājums uz misiju. Un mums bija tematā jāapskata daudzas raksturvietas no 1. Mūzes grāmatas. Un sāksim ar 11. nodaļu un pirmos 9 pantus. Varbūt Jānis var izlasīt. Tur tekstā kļūda bija ierakstīt, ka 11, 19, bet tas ir no 1 līdz 9, kas varbūt. Jā, Juri, tur bija kļūda, jā. Labi. 1. Mūzes 11. nodaļa no 1. līdz 9. pantam. Visai pasaulē toreiz bija viena mēle un vienāda valoda. Un kad no Tiesavas teltis pārcēla austrumu virzienā, tad tie atrada līdzenumu Sineāras zemē un tur apmetās. Un teica cits citam: iesim un taisīsim ķieģeļus un dedzināt tos dedzināsim, jo ķieģeļi tiem noderēja akmeņu vietā un zemes piķis kaļķu vietā. Un tie teica: celsim sev pilsētu ar troni, kura virsotne sniedzas debesīs. Ar to mēs sev sagādāsim vārdu un netiksim izkaisīti pa visu zemi. Un tas kungs nonāca, lai apraudzītu pilsētu un troni, ko cilvēku bērni cēla. Un tas kungs sacīja: lūk, tā ir viena tauta, un tiem visiem ir viena valoda. Tas ir tikai sākums viņu rīcībai, un turpmāk nekas, ko tie nodomājuši, vairs nebūs tiem neiespējams. Iesim, nolaidīsimies un sajauksim viņu valodu, ka tie vairs nesaprot cits cita valodu. Un tas kungs tos izklīdināja no tās vietas pa visu zemes virsu, un viņi mitējās celt pilsētu. Tāpēc tās vietas vārds tika nosaukts Bābele, jo tur tas kungs sajauca visas zemes valodas, un no turienes viņš tos izklīdināja pa visu zemes virsu. Jā, paldies. Kāds bija cilvēku mērķis torņa celšanai? Un ko tas atklāja par viņiem, par šiem cilvēkiem? Kāds bija mērķis pirms un ko tas atklāja? Tas ir kļuvis par sacelšanās simbolu pret Dievu. Lielā Lucifera, lielā dumpinieka ietekmē. Dievs bija teicis, ka augļojieties, vairojieties, piepildiet visu zemi, bet viņi dibināja impērijas. Tas jau notika Nimroda laikā. Varenais mednieks Nimrods dibināja pilsētu valsts un impērijas. Bābele bija galvenā pilsētu valsts impērija, un celsim vārdu, tas liecina par lepnību, un netiksim izkaisīt pa visu zemi. Tātad viņi pretēji Dievu nodomām arī to darīja.
Bet tieši šo momentu Dievs izmantoja, kā tālāk tur tekstos lasīts, tika sajauca valodas. Starp citu, vārds Bābele skan līdzīgi senēbrēju valodas vārdam sajaukt. Un līdz šai dienai arī ir vairākās valodās, arī latviešu valodā ir tāds vārds babelēt vai vāvuļot, krievu Bābele B par vēzru no Vavilona. Tātad vāvuļot vai babelēt, tas ir kaut ko nesakarīgi runāt. Un tas bija līdzeklis, viņi gribēja celt vārdu, tas bija līdzeklis, lai viņus izklīdinātu pa visu zemi un izplatītos un piepildītu Dievu pirmo nodomu. Viņi arī gribēja paaugstināties par Dievu. Viņi gribēja apmierināt savu lepnumu, parādīt savu varenumu. Un kā jau Juris teica, viņi arī sacēlās pret Dieva noteikto kārtību. Ne jau tikai, ka cēla pilsētas, bet viņi sacēlās arī pret citiem Dieva dotajiem likumiem. Mēs ļoti labi zinām no vēstures, no arheoloģijas, kad Nimruds un šīs pilsētas iedzīvotāji bija kļuvuši ļauni. Viņi jau faktiski neuzticējās, mēs jau zinām, ka viņi bija diezgan daudz tie cilvēki, kas tur cēla, un bija jau tādi, kas varbūt atklāti, un tie pārējie tik šāda veida iespaidot. Nu zinu, varbūt tiešām būs tie plūdi, jā, un kāpēc viņi cēla tieši tādu torni, tādu nozīmi, ka ja tie plūdi neskārsa, mēs kaut kur tomēr paglāpsimies, tiksim pasargāt. Tā neuzticēšanās Dievam jau faktiski, ja mēs skatāmies tādu varbūt tādā mazākā tajā skatījumā, arī šodien ir, zinām, veids, cik mēs uzticamies, jā. Pie tādiem krīzes momentiem, jā, cik tā mēs uzticamies. Cik daudz uzticējās mācekļi, kuri dzirdēja no Kristus, atzina, kas ir Kristus, ka pienāk tāds krīzes, nesaprotam krīzes momenti, viņi faktiski vairs nespēja ticēt, pazaudēja. Un es domāju, šis notikums ar to, kas ir notika to torni, tas parāda, cik uzticēties, jo viņi nebija jau tik mazums tie cilvēki, kas tur arī centās paglāpties ar saviem spēkiem, tad neuzticējās vienkārši. Paldies. Jā, paldies. Tātad mērķis bija šīs divas lietas - sagādāt sev vārdu un netikt izskaitītiem pa zemi. Un tas atklāja viņu neusticēšanos Dieva apsolījumam, ka plūdi vairs nekad neiznīcinās zemi. Tātad, jā, mēs visu to pateicām tikai daudz plašāk. Paldies jums! Un tad iesim tālāk pie 1. Mūzes 12. nodaļas 1. 3 panti. Varbūt, Jāni, atkal tu vari izlasīt. Tātad 1. Mūzes 12. nodaļa, 1. 3 panti. Un tas kungs sacīja uz Ābrāmu: izej no savas zemes, no savas cilts un no sava tēva nama uz zemi, kuru es tev rādīšu. Un es tevi darīšu par lielu tautu, es tevi svētīšu un darīšu lielu tavu vārdu, un tu būsi par svētību. Es svētīšu tos, kas tevi svētī, un nolādēšu tos, kas tevi nolād, un tevī būs svētītas visas zemes ciltis. Kādā veidā Dieva norādījums Ābrāmam bija aicinājums uz misiju? Kur mēs to ieraugām? Kas tas bija par aicinājumu? Un vēl varbūt varam salīdzināt atšķirību ar to, kas bija tur, ko cilvēki paši izlēma, un kāds ir Dieva plāns. Jā, interesanti, ka Dieva svētība tika apsolīta Abrahamam. Es tev darīšu par lielu tautu, es tev svētīšu un darīšu lielu tavu vārdu. Tā kā, Dievs var to vārdu padarīt lielu, kas ir arī ar paliekošu vērtību, bet ja cilvēki paši jau grib paaugstināt, tad tur nevienmēr tas izdodās. Un tu būsi par svētību, tātad par svētīts visas zemes ciltis. Tā jau ir tā misija, kas izplatās. Kur bija atšķirība? Atšķirība bija tāda, ka pēc Bābeles torņa un arī Bābeles torņa celtniecības laikā pielūdza radītas lietas un izdomātus augļus. Bībelē tāds vārds reliģija vispār nav.
to cilvēku vēlāk secina. Bībelē ir dzīvā Dieva radītāja pielūgsme un elku pielūgsme. Un Abrahams atšķīrās ar to, ka viņš pielūdz dzīvo Dieva radītāju. Elku pielūgsme pazemo, un tur Romiešu 1. nodaļa rakstīts, ka tie radītāji vietā pielūdz radītas lietas, un tāpēc tie ir nodoti pārvērstam prātam darīt lietas, kas neklājās. Jau tajā laikā sākās šī LGBT, varētu teikt, darbība vai kustība, kas ir pretīgi negantība Dieva acīs un nekādas svētības cilvēkiem nenes. Nu, tā ir tikai viena daļa no ļaunuma, ko cilvēki darīja. Un šajā ļaunā vidē Abrahams saglabāja šo Dievu patiesību, dzīvā Dievu pielūgsmi, un viņš veic šo misijas darbu, bija par pasaules gaismu, par zemes sāli, kādiem ir jābūt arī vēlāk Kristus sekotājiem un viņa draudzē. Es domāju, ko tas nozīmē, man tas nosauc virsraksts arī tā, ka iendziesē ārpus savas komforta zonas. Ja mēs skatāmies Abraham aicinājumu gadījumu atstāt visu, jā, nu, toreiz jau nebija paņemt līdzi varbūt kaut ko no savas iedzīves, un maz, cik tā viņš varēja ko paņemt, nu, varbūt uz ēzelīti vai ko var, ja viņš ar ēzelīti kaut ko veidu vai atstāt, un tagad nezināt, uz kurieni iet, un kas viņu sagaida, viņš bija gatavs. Te man paceļās tāds jautājums, vai šodien tāda aicinājumi ir izskanējuši, kaut ko jūs piedzīvojuši. Nu, es atceros savu, kad es no armijas atnācu, un mēs aizbraucam, es ar sieviņu aizbraucu uz Ļeņingradu, tur bija tāda grupi, un tur viens no Sibīrijas bija atbraucāts jauns cilvēks. Es vairs neatceros, vai es tur dziedāju, vai apcerējumu pat vadīju, tad kaut ko viņu saistīja tas, ka mēs no Latvijas bijām, un kad mēs varam dot kādu tur ieguldījumu tajā Sibirijā, un viņš sacīja, ka no viņš viens pats ir adventists, un tur nav vairāk neviena, ka 300 vai 400 kilometri nav, lai mēs braucam tur kā misionāri, un turpinam, ja veidojam šo misijas darbu kā tādu. Nu, protams, es tajā aicinājumā un tajā visā, varbūt tajā iedvesmā, arī viņam tā kā likt tādu cerību, bet pārbauc mājās, es domāju, nu, atstāt komfortu zonu tagad, tomēr atstāt Rīgu, Latviju un visu. Nu, kā izšķirt, ka to aicinājumu kā tādu, jā, nu, man izskanēja aicinājums no cilvēku. Kā izšķirt? Jums ir bijuši tādi aicinājumi kaut kur? Es nezinu, kā tas būtu viss izveidojis, ja es būtu atsaucies, un varbūt nezinu, kā tur būtu. Dievs varēja arī mani izmantot, bet mēs tomēr neizšķīramies. Pārdomāju, nu kā tas būs atstāt, un tagad visu Latviju, un te pat ir darbs, un tā tālāk. Šodien jau ir tāds, cik mēs gatavi esam, kā misionārs tādu veidā, arī kaut kur jau mums aicina. Paldies. Šoreiz laikam man bija pa priekš. Vēlāk arī apceres turpinājumā mēs pieminēsim, kad atstāja Jeruzalem, arī atstāja komforta zonu, tāpēc, ka sākās vajāšanas. Ir jau dažādi skatījumi pēc kāra arī. Daudziem latviešiem, kā jau Brālis Laimons minēja, bija aicinājums doties uz plašo Krievu zemi vai uz Sibīriju vai uz plašiem rajoniem, pasludināt vēsti. Un to jau ļoti maz pieņēma šo aicinājumu. Uz Krieviju Macānaus devās sludinātājs, bet vairākas ielikt cietumā un it kā uz Sibīriju izsūtīja, tā kā arī tur viņi zināmā pakāpē grūtībās arī nodeva liecību arī tādā veidā. Tāpat arī jaunieši iesauc arī no draudzes jauniešu obligātā dienestā padomu laikā. Arī tādā veidā viņi nodeva liecību tiem apkārtējiem tiem karēviem, vai kā viņus varētu saukt iesauktajiem. Un arī tā bija sava veida liecība. Tā kā komforta zona konkrēti Abrahama dienās nozīmē to, ka bija lielais centrs, Ūra Kaldei, tur ir liela tirdzniecība, ekonomika, varbūt izglītība. Tāpat kā arī agrāk te pašos padomu laikos, vai arī tagad laukos it kā nav perspektīvas, jaunieši pabeidz skolu un tiecās uz lieliem centriem,
lai iegūtu labu izglītību, labu darbu. Katrā ziņā lielpilsētās ir vieglāka dzīve, bet Dievam ir citāds plāns tomēr, jo lielās pilsētās arī citas problēmas daudz. Šis piemērs mums parāda to, kad Dievs aicina atstāt šo savu komforta zonu, un cilvēkiem nevienmēr tas ir viegli, un mēs jau tiecamies it kā no vienas puses darīt Dieva darbu, bet no otras puses arī palikt kaut kādā savā komforta zonā, bet es saprotu, ka tas nav iespējams. Un, ja mēs gribam pilnīgi nodoties Dievam, tad mums ir jābūt gataviem iet cauri visnopietnākajiem pārbaudījumiem. Un es gribēju šeit atzīmēt arī no Elēnas Vaitas dažas domas par Ābrahāma aicināšanu. Un šeit arī mēs runājām par to aicinājumu, vai Dievs ir mūs aicinājis, vai šodien aicina. Un interesanti, viņa raksta, ka tad, kad Dievs aicināja Ābrahāmu iziet no Kaldeju Ūras, viņa saka tā, ka viņš aicināja viņu iziet, lai varētu sagatavot viņu lielajam darbam, svēto likumu glabāšanai. Tātad Dievs vispirms aicina, lai varētu sagatavot vispār šo cilvēku, šo misiju veikt. It kā pat sanāk, mēs redzam to, ka nevis uzreiz viņš aicina darīt misiju, bet viņš vispirms cilvēku sagatavo, lai cilvēks būtu spējīgs šo misiju darīt. Un tad viņa arī tālāk raksta, kad Ābrahāmam jau tas ceļš un tas process bija garš, un viņa atzīmē, ka Dievs visos laikos savus ļaudis pārbauda bēdu ceklī. Būtībā viņš viņu veda cauri grūtībām, cauri pārbaudījumiem, lai mūsu ticība tiktu pārbaudīta, tiktu stiprināta, lai raksturs norūdītos, lai atklātos kaut kādi trūkumi, kurus pašus mēs neapzināmies un neredzam. Un tādā veidā es saprotu, ka Dievs dod iespēju kļūdas izlabot un kļūt derīgiem viņa darbam. Līdz ar ko es saprotu, ja mēs gribam palikt savā komforta zonā, mēs līdz galam varam tādā veidā arī neļaut sevi šķīstīt un tīrīt, lai būtu derīgi tam darbam. Tāpēc šis moments ārpus savas komforta zonas, viņš ir, manuprāt, ļoti, ļoti svarīgs. Un es redzu to arī ar to Bābeles torņa celtniecību, kad viņi jau cēla to torni, jo viņi atkal bija neapmierināti par Dievu. Viņi bija neapmierināti un izrādīja nepatiku pret Dievu un pret šiem Dieva lēmumiem, kādus Dievs bija lēmis arī par plūdiem. Elēna Vaita raksta, ka daudzi uzskatīja, ka Dievs ir bargs un ka Dievs ir netaisns, sakarā arī ar izraidīšanu no Ēdenes dārza. Un tādā veidā viņi sacēlās pret Dievu. Viņi negribēja atstāt šo savu arī komforta zonu un paklausīt Dieva vārdam. Bet Ābrahāms to bija gatavs darīt. Mūs jau arī aicina. Cik gadus jau skan iziet uz laukiem, strādājiet pilsētā, dzīvojiet laukos. Arī mūs aicina iziet. Nevis iziet, saņemot labu algu uz lielveikalu, bet varbūt saņemot mazāku algu, iziet savā dārzā, iziet laukos. Un apsolījumi, kā Ābrahamam bija apsolījumi, kad viņš izies no Ūru Kaldejas, un kā Līga teica, kad viņš tiks sagatavots misijas darbā. Šodien jau ir būtībā tie paši principi. Mums jau arī ir jāiziet. Jāiziet tur, kur netraucē atkritusī pasauli,
kur mūs var uzrunāt daba. Nu, pavērojiet, palasiet Bībelē. Elija, Jānis Kristītājs, Enohs, visi viņi bija laukos. Un ja mēs šodien, mūsu uzdevums ir tas pats, kas Jānim Kristītājam, tikai sagatavot kungu otru atnākšanu, kā mēs varam sagatavoties, ja mēs nesakojam Jāņa Kristītāja pēdām, ja mēs nesakojam atkārtotiem, nemitīgiem aicinājumiem, gan no Bībeles, gan no praviešu gara rakstiem, iziet no pilsētas, iziet un sagatavoties šim darbam. Nu, par to, ko nu pat sacīja Miķels par to iziešanu, jā. Es arī interesanti tādu momentu dzirdēju, ka tā iziešana, mums jāsaprot, kā tad tiešām mums ir tagad tiešām jāiziet vai nav. Tas ir tāds diezgan vēl tāds diskutējums jautājums. Atstāt. Un tas, es tagad nenosaukšu to runātāju vārdu tieši, bet es dzirdēju, ka viņš sacīja, ka Izraels, jeb Jeruzālēmē viņi izgāja tad, kad bija Jeruzālēmē tas pirmais apdraudējums. Un tad viņi izgāja. Kad tas ir šis apdraudējums, vai tas attiecās uz to apdraudējumu, jeb tas liek domāt, kad tam mums jau jāiziet, vai no tā laika, kad no 1844. gada, jeb tas jāiziet, kad kaut kā tieši mēs redzēsim, kad mums jāiziet būs. Jā. Jo mēs jau, kā jau tika pieminēts, mums jau tomēr, teiksim, laukos dzīvot, un tagad ne visiem ir tāds ērtības, lai viņš var nokļūt, un lielais darbs jau tomēr ir pilsētās, evanģelizācija. Jo laukos jau tur ir maz, kam evanģelizēt, tur arī jāevanģelizē, bet lielākais darbs ir pilsētās. Es vēl par to iepriekšējo jautājumu par to saplūšanu, kas tiek minēts, jā, to komforta zonu, man uzskrīt tas, ka varbūt laukos arī netiek pievērst tādu uzmanību, ja tiem mazākiem ciematiem, kas saplūst visi vienā centrā, jo mēs jau zinām, ka no Jeruzālēmas bija jāiziet pa visu pasauli, bet tagad saplūst visi vienā centrā, tur tā draudze aug un veidojās. Bet mazās draudzes, kā mums Latvijā, es redzu, drīz pēc kādiem gadiem tur būs diezgan slikts skats, jo nav kam strādāt. Jaunie aiziet uz pilsētu un nav kam, un nomirst tie paši vecie draudzes locekļi, un tas draudzes jau panīks nav. Mums jau tagad jau tāds stāvoklis. Tad arī šeit jautājums par šo komforta zonu. Komforta zona jau nozīmē tad, ka tur viss ir labi, tur mēs visi kopā, mēs visi tur varam darboties. Bet eji tur, kur tev nav tā kā man es tiku aicināts, un es tomēr neizdarīju to, ja? Tur, kur nav draudzes un veido, tur to draudzi veido. Pāvils jau gāja tā, es vēl to gribēju pateikt, paldies. Nu, par to iziešanu. Te tiek pieminēts tas pirmais aplenkums Jeruzālēmē. Un kad tad mūsu draudzē bija pirmais aplenkums? Kas tad ir kad tie romieši paceļ to karogu? Kad tad valsts un pāvestija apvienojās pasaulē un pacēla karogu un ievies svētdienas likumu? Tas bija Amerikā, kad 2/3 no štatiem vai pat vairāk pieņēma šo likumu. Un bija cietumsodi. Un bija arī vajāšanas, tās bija lokālas. Un tad, kad draudze nepieņēma taisnošanu ticībā, tad arī šīs vajāšanas arī beidzās. Tikko mēs būsim sagatavojušies iziet patiesā misijas darbā, tūlīt velns ieviesīs svētdienas likumu. Un tik ilgi, kamēr mēs negatavojamies šim darbam un neuzskatām to par pietiekošu, svarīgi, tik ilgi mēs arī varēsim mierīgi dzīvot un piedzīvosim ne tikai šos karus, kas notiek, bet arī piedzīvosim varbūt kaut ko arī savā zemē. Tas ir tāds mans redzējums, es to tā saprotu.
Un mēs runājam, iziesim misijas darbā, bet Līga jau pareizi pateica. Tev ir jāiet tur, kur Dievs ar tevi var runāt. Vai tad viņš var ar mani runāt tur, kur brauc un kaut sirēns? Tur, kur logu nevar attaisīt pilsētā, lai dūmi iekšā neiet cigarešu un kur dzērāji nestaigā pa ielām. Nu, paldies Dievam, tagad viņi mazāk, naudiņi mazāk ir. Vai tad tur mēs varam sagatavoties? Kur ir skaistas reklāmas? Kur ir visādas izspriedz? Mums jau, ko tad Ījabs teica? Es esmu slēdzis derību ar savām acīm. Vai tad tikai uz tām smukām sievām skatīties? Arī uz to pasauli skatīties? Te ir ļoti dziļš jautājums, par ko mums varbūt ir jāpadomā. Šodien mēs to neizrunāsim. Nu, paldies, Miķeli, jā, man tad nāk tā prātā, kad mēs ar vīru arī izgājām, lai tā kā darītu misijas darbu, izgājām uz laukiem, izgājām pie Anšaja, un kas beigās sanāca, ja cilvēki negribēja pieņemt tērpu reformu, un pēc tam visās citos jautājumos nespējām vienoties, un tur mēs šodien esam pie Sasistas Silas, šī vieta ir pārdota un vairs nav vispār nekāda darba tur, jā? Sasista Sile ir visā Latvijā. Par to mums ir jāsaka. Kāda tērpa reforma? Kāds misijas darbs? Nu kāds? Nu paskatieties, salīdziniet savu dzīvi, salīdzināsim, nu, par zeltlietām, par citām lietām, par kādu tērpa reformu te var runāt. Mīļie ļaudis, ir jāpadomā, ir jāpaskatās. Ja neatgriezīsimies pie bauslības un liecības, tās naturālajā veidā, nu nekas nebūs. Dievs sagatavos citus cilvēkus ārpus draudzes. Kādas kļūdas Ābrahāms pieļāva misijas darbā? Bet jūs saprotiet, es Dievam, kad es izlasīju, kad ir jāiet kaut kur uz laukiem pie darba, es gadus 20 vairāk meklēju. Un tad, kad man parādījās iespēja, kad Dievs atvēra ceļu, tad es arī aizgāju. Šeit ir komforts? Nē. Nekāda komforta nav. Bet šeit es varu brīvi lasīt, brīvi domāt. Es varu klausīties un skatīties dabā, zvaigznēs. Man ir priekštiesība fiziski smagi strādāt, lai kaut ko sakārtot. Un saprotiet, tādā laba sajūta, tādā ir tāds kluss, pamatīgs, pamats, prieks, to ir grūti pateikt. Un kāpēc tad mēs neejam ārā no komforta zonas? Saucamās. Kāpēc tad Ābrahamam bija bail par savu sievu? Tāpēc, kad ir bail par to, ko es ēdišu, ko es ģērbšos, ar ko es braukšu, cik labā skolā man bērnies. Tagad padomājiet par to. Vai tad es ticu tādā gadījumā tam, ko Dievs ir pateicis? Es taču parādu savu neticību. Ir, protams, cilvēki, kuri neizies no pilsētas. Ir veci, nespēcīgi. Tas ir cits jautājums. Un tādēļ es arī paskatos šeit, kur es dzīvoju. Divas ģimenes, viņi nav mūsu draudzes locekļi, ir atstājuši pilsētu un dzīvo laukos.
Un cik es ar viņiem esmu runājis, viņi ļoti priecīgi. Viņi ir priecīgi, jo viņi saka, mēs esam tuvāk Dievam. Tā pilsēta mums traucē mūsu ticībai. Kad mums viņi to traucēs? Varbūt viņi nemaz netraucē, varbūt viņi pat mums ir vajadzīgi. Abrahāmam arī ir šī masticība, un tāpēc arī Dievs divreiz viņu pārbaudīja. Un pēdējā pārbauda bija Īzaka upurēšana. Jā, es par to, ja tavu jautājumu, ka tu uzstādīji, kāpēc Abrahams tur Eģipte faktiski šādu veidu kā upuru padeva savu sievu, es arī par to domāju, un viņš jau izdarīja divreiz, jūs redziet, cik interesanti tas. Nē, divreiz viņš to neizdarīja, kad tu nebija Izaks, laikam to izdarīja. Nē, Es neatceros. viņš sameloja divreiz, Laimon, jā. Jā, nu es varbūt piemērs, jā, viņš divreiz, un par to es domāju, kā viņš divreiz to pašu piedzīvodams tādu iespēju, kā Dievs tur iejaucās un faktiski pasargāja to viņa sievu. Nu, es domāju, Zārija, kādā veidā, jeb tas tajā laikā bija tā pieņemts, es nezinu, Lats arī savus meitas tur gatavs bija, gan ziedot, kad tur viņa aplens tie Sodomā. Es nesaprotu, kā tas ir, kad šāda veida varēja viņš savu tuvāko cilvēku nodot, tur pat viņš neapzinājās, kas notiks. Nu, vienu gan mēs saprotam, tāpēc mums jābūt ļoti uzmanīgiem tagad. Katru to izvēli, ko viņš izdara, mēs jau nezinām pilnīgi visus tos sīkumos, jeb detaļās. Kāpēc un kā, un arī par to jautājumu par pilsētu iziešanu mēs jau nevaram, kā katrs izdara to izvēli. Nu, Dievs to, tāpat kā Pēters, paskatoties, Pēters arī varēja tādā veidā nostāties, ka viņš nodeva faktiski Jēzu un pasaka, ka viņš viņu nekad nav redzējis un nezin, kas viņš ir tāds. Un Kristus viņam tomēr uzticēja gan man savus, jā. Tā kā es gribētu te pievērst uzmanību to, ka mēs neredzam tādu Dievu nosodījumu, tādu pieeju, ka tagad, tu vairs neesi nekas, jā, ka tu vari vienreiz krist, otrais, un tāpēc man nāk prātā tas, ko Kristus sacīja Pēterim, tev būs 7 reiz 70 reiz piedot un to darīt. Ja tu beigās tomēr atgriezies, un ja Dievs redz, ka viņš, kā jau Miķels pieminēja, ka viņš nonāca līdz tādam stāvoklim, ka viņš sievu bija gatavs upurēt, savu dēlu viņš tagad paklausīja to, ko Dievs prasīja, pilnīgi upurēt tādu. Paldies. Es saprotu, ka Abrahāms bija vienkārši cilvēks, grēcīgs cilvēks, un viņā mēs ļoti labi varam ieraudzīt sevi. Un es pilnīgi saprotu, ka viņš tā varēja rīkoties, tāpēc, ka viņam pietrūka šīs ticības un paļaušanās uz Dieva teikto vārdu. Un tieši to pašu mēs varam redzēt arī šodien pie sevis, tāpēc, kad tad, kad es lasu pravieša gara liecības, un es tiešām saprotu šos aicinājumus, šos norādījumus, es redzu, cik es esmu tālu no tā. Un tad, kad vajag spērt to soli, tad liekas, ka jā, tev vai nu vajag visu atstāt un paļauties uz Dievu. Bet to ir ļoti grūti izdarīt, un Abrahāma gadījumā tur jau vispār viņam tas draudēja ar dzīvību. Un es atceros, arī šeit bija viens tāds piemērs no Ukrainas. Ukrainā ļoti spēcīga ir adventistu draudze, un mēs zinām, ka ļoti daudzi tiešām tur arī pilnīgi pieņem pravieša gara visus šos principus par iziešanu uz laukiem un par citām lietām. Mēs pat daudz ko varbūt neesam lasījuši, un tur viens brālis runāja par bērnu audzināšanu. Un viņš tāds, ja domājieties, jauns, viņš būtībā jaunietis, un viņš vada konferenci citiem jauniešiem, un bija runa par bērnu audzināšanu, un viņš pilnīgā nopietnībā saka tā, jūs zinat, ka pravieša gars iesaka mums pēdējā laikā arī dzīvojot savus bērnus nelaist pasaulīgajās skolās.
bet apmācīt adventistu skolās. Un ko darīt, ja nav tādas iespējas? Viņš saka, Nelēna Vaita raksta, ka mātei, kristīgajai mātei, vajadzētu uzņemties bērnu audzināšanu. Un ja viņa ir nodevusies Dievam, tad viņa var izdarīt ļoti lielu darbu pie tā bērna audzināšanas. Un ziniet, kad es to klausījos, es domāju, es to spētu izdarīt. Šodien dzīvojot pie mums Latvijā, piemēram, nelaist savu bērnu pasaulīgajā skolā, bet audzināt viņu mājās, pati audzināt šajā kristīgajā, garīgajā, pareizajā audzināšanā. Un es tā domāju, es nezinu, vai es to spētu, un cik daudzi šodien seko šim pamudinājumu. Tur ir vajadzīga ticība, tur ir vajadzīga paļaušanās, un es domāju, ja mums tāda ir, tad mēs redzam, ka Mūzus māte, viņa taču varēja tik daudz ielikt Mūzum, un viņš varēja kļūt par izcilu Dieva cilvēku, un Dievs viņu varēja izmantot šajā misijas darbā. Un varbūt tā lielākā problēma mums šodien tiešām ir, kas bremzē šo misijas darbu, tas, ka mums ir masticība, mēs neticam Dieva vārdam un Dieva šiem pamudinājumiem un aicinājumiem. Paldies, Līga. Tieši tā tas arī ir. Kā Abrahams te rakstīts bija neuzticējās Dievam šajā gadījumā ar Sāru, tā arī mēs pieļaujam kļūdas tieši tāpēc, ka tikai neusticamies Dievam. Es domāju, ka nedēļas tēma ir aicinājums uz misiju. Tā ir galvenā tēma iziet no lielām pilsētām. Tā ir mazliet cita tēma, ko varētu plaši runāt. Un te jau ir turpinājās arī agrīnā draudze un komforta zonas un sāciet tur, kur jūs esat. Tā kā šeit ir runāts par to misiju, ko cilvēki nepildīja. Ja runā par Abrahamu, vēl var pieminēt tādu momentu, ka Abrahams centās būt vienmēr savu izvēli veikt Dievu vadībā, un Lats izvēlējās auglīgo ielēju. Arī kaut ko labāk. Abrahams kaut gan bija vadītājs un vecākais, viņam jau būtu priekštiesība, bet viņš piedāvāja, parādīja labu priekšzīmi. Teica Latam, lai iet, kur viņš vēlās. Un kādas bija sekas, tad Lata sieva nebija tik dziļi ticīga, kā Abrahams. Ja būtu Lats palicis pie Abrahama, pie kopīgās radītāja pielūgsmes, tad viņi nepiemeklētu tāds liktenis kā Zodomā un Gomorā. Arī tā ir izvēle. Bet konkrēti par tām komforta zonām, tur agrīnā draudz komforta zona, ja viņi nedarīja misijas darbu, piepildījās tas, kas ir tur apustuļu darba 8. nodaļā, un citur tas teksts visu laiku iet cauri, ka jūs būsiet man liecinieki Jeruzalemē, Jūdejā, Samārijā un līdz pasaules galam. Viņi neatstāja Jeruzalemi, tur bija tā komforta zona, tik ilgi, kamēr viņas nesāk vajāt. Tā kā viņas sāk vajāt, tad viņi devās projām. Es domāju, tas ir saistīts ar pasaules plašo misiju. Šī tēma ir ļoti plaša, mēs te varam ļoti daudz ko runāt, bet Jā, tad, kad Stefans tika nomētāts ar akmeņiem, tad, kad Stefans tika iznīcināts, tad viņu apraudāja, un tad viņi tika izklīdinādami, jo Sauls vajāja visus, un evaņģēlijs tika sludināts tālāk. Un viņš aizgāja evaņģēlijs pie pagāniem. Apustuļu darbi 10.28 rakstīts. Man Dievs ir rādījis, ka nevienu cilvēku nevajag turēt par nesvētu un nešķīstu, kad viņam bija šī parādība. Un tāpēc Pāvils pēc tam sludināja pagāniem. Jā, jo ne jau tikai apustulis Pāvils aizgāja, tur jau visi apustuļi devās projām, kad sākās šīs vajāšanas vēlāk, un šī vēsts strauji izplatījās. Tur arī apustulis Pēters pieminēts ir šajā atklāsmes, tas ir apustuļu darbu grāmatā, kā viņi sāk citautiešiem, vai kā viņi sauc par pagāniem, pasludināt, un tika šī šķirošā siena noārdīt, ko jau mēs iepriekšējā ceturkšņa apcerē mācījāmies no Efesiešu grāmatas, un tas reāli darbojās. Un 1. gadsimtā neticamā, varētu teikt, mūsdienu skatījumā neticamā ātrumā kristieši visās malās pavairojās, un viņi tik vajāti nežēlīgi, un viņa asins bija kā sēkla. Tad viņi neskatījās uz savu pašlabumu, bet principiāli darīja šo kunga darbu, un evaņģēlija vēsts, šī labā vēsts,
par glābšanas vēsti Kristu tika strauji izplatīta. Un arī pirmie adventisti, starp citu, arī ļoti daudzi, gan kolportieri, kas izplatīja literatūru, gan sludinātāji, gāja no mājas pie mājas, no mājas uz māju. Tā bija tā misijas darbība, iet pie cilvēkiem, iet tur, kur viņi ir. Bet tagad daudz ir ieraukušies savos darbos, savā burbulī vai čaulā, kā to mūsdienās saka, un viņi it kā tiek attālināti. Un tā ir tā mūsdienu problēma, ko mums, acīm redzot, vajadzētu labot katram personīgi. Mums tagad par cik mums patreiz Eiropā un Latvijā un visur notiek šie semināri, tad ir ļoti liels iespējas arī darīt, un tās lielās cīņas, kas ir tagad pieejamas, lai izplatītu lielos apmēros, izdalītas uz katru draudzi un arī uz talsiem bija izdalītas 300, un 2 dienās 150 grāmatas tika izdalītas. Mēs bijām 14 cilvēki, sestdien pēc dievkalpojuma gājām uz 2 stundām, un svētdien 2 stundas viņi gāja. Un tajā sestdienas gandrīz 100 grāmatas tika atdotas. No mājas uz māju mēs gājām pa pāriem. Un svētdien viņi atdeva, laikam, 56. Un tā, ka, diezgan labi. Tā, ka 150 grāmatas tika atdotas 2 dienās, lielās cīņas. Un vēl visi tika ielūgti ar visiem ielūgumiem uz semināru, un tā, ka, Dievs savu darbu dara, un līdz ar to par šiem cilvēkiem arī var lūgt, un lai atnākt, un tad vēl plus arī veselīgā dzīvesveida veselīgas visādas taisīsim receptes visādas, un taisīsim tos piedāvās tos cilvēkiem, papildus vēl arī kaut ko nodegustēt, kas ir piešķirti līdzekļi, un tā, kad es domāju, ka tagad jau mēs esam sarosījušies, un patreiz notiek kā Ogrē, Tukumā, Jelgavā, Rīgas 4. daudzē krievu valodā. Un tā tad Talsos oktobrī sākas, un novembrī būs Alūksnē, man draudzene teica. Un tā, ka ļoti daudzās vietās tagad šie semināri notiek, un darbs virzās uz priekšu. Un tā, ka ļoti labi, ka tas tā ir. Un tā, ka, ja sarosās, tad kaut ko var izdarīt, tikai vajag gribēt. Un tad pēdējais jautājums man ir, kas ir tas, kas jums misijas darbā patīk visvairāk? Padalieties ar savu pieredzi un piedzīvojumiem. Prieks ir tad, ja cilvēkiem ir interese un viņiem var runāt, un tieši ir patīkami, ja tie reizēm gadās pat izglītot cilvēku, pat varbūt profesori pat vai kādi. Arī viena māksliniece nesen profesori arī te pazīstam bija runāja, viņai ļoti svarīgi jautājumi, un ja viņi atbild, daudziem domājošiem cilvēkiem ir svarīgi jautājumi, un Dieva vārds to visu atbild. Un ja mums tas ir pašiem saprotams, tad mēs to varam aicināt un esam aicināti to līdzdalīt citiem. Tās svētības nav domāts tikai mums, kā savulaik jūdu tauta bija aicināta būt pa gaismu apkārtējām tautām, bet viņi ierāvās sevī. Un pat uztaisīt to šķirošo sienu Jeruzalemes templī, ka citautiešiem pagāni tur nedrīkstēja ieiet, bija uzraksts ar nāves sodu draudiem. Tā kā šeit ir pilnīgi pretēji pieeja. Mums ir jāvērtē katrs cilvēks, un cilvēki arī novērtē to, ka viņus novērtē. Un katrs cilvēks ir dārgs Dieva acīs, un mums vajag tā vērtēt, kā Kristus ir vērtējis šos cilvēkus, uzlūkot ar tādām acīm, kāda viņi kļūs, ja viņi tiks pārveidoti Kristus līdzībā. Ja viņi vispirms pieņems šo glābšanas vēsti un savu raksturu pārveidos Kristus līdzībā un dzīvos mūžīgi. Viena izglābta dvēsele neatsver visas pasaules laicīgās materiālās bagātības. Jā, es arī tā saprotu. Paldies. Tā ir pārāk. Varbūt es nepareizi veidoju teikumu. Tātad viena dvēseli ir daudz dārgāka nekā visas pasaules materiālās bagātības. To es gribēju pateikt. Tieši tā, jo es piekrītu tev, ka tāpēc ir vērts veidot gan veselīgās ēstuves, gan visu kaut ko, gan sanatoriju, lai tik izglābtu kaut vienu dvēseli. Ir vērts veidot šos seminārus, kur citi saka, kāda jēga varbūt, taču nav nekādu panākumu, nenāk un tā. Bet jā, katrs
katrs darbs, kas tiek ieguldīts, ja grāmatu galdi, kas ir gan Ogrē, gan Daugavpilī regulāri, ja. Nu, slava Dievam par katru paņemto grāmatu un kaut kas paliek, un arī par bukletiem, ko paņem cilvēki, kad es arī izdalu. Un tik tiešām tie cilvēki Rīgā ir vairāk, ja tu esi tā kā laukos, un laukos jau tas ir tikai tie, kas ir apkārt, vai ne tā kā mazāk, bet tieši tā pilsētā var iespējas uzrunāt cilvēkus ir daudz vairāk, jo tur ir lielākas iespējas, daudz cilvēku tur ir. Un pieņemsim, nu tā, man arī bija viens tāds interesants piedzīvojums, kad es tur braucu, mēs arī bijām drusku aizgājuši tur misijā un bija aizbraukuši ciemos, un tad braucu atpakaļ uz šito dzīvesvietu, kur dzīvoju, tagad īrēju, un gaidi tur tramvaju, man bija tāda smaga soma, domāju, pabraukšu tur vienu pieturu. Un pienācu, un tur dienas pārītis stāvēja. Un es sasveicinājos, teicu, ka tūlīt jābūt tramvariem, jā, prasīja. Viņa teica, jā. Bet viņš nenāk, tad tā sieviete aizgāja skatīties, cikos ir jānāk. Un teica, ka jau ir jābūt, bet kavējās un kaut kādas 2 minūtes. Es domāju, nu liederīgi jāizmanto laiks, ja 2 minūtes ir. Un tad es teicu, ka es varu piedāvāt tos bukletiņus palasīt. Bet es krieviski sāku ar viņu sarunu, jo viņa runāja ar viņu krieviski. Vispirms viņa man atbildēja latviski, bet pēc tam tā sieviete pienāca un krieviski. Un viņa teica, ka neko nevajag. Un es uzreiz novērsos, nogriezos. Nu, ja cilvēks negrib, ar varu jau neko nedarīsi un tā. Un tad tas vīrietis teica, bet ko jūs gribējāt? Nu, un tā mums sanāca tīri laba tāda saruna, un viņš arī paņēma bukletiņš, man bija arī krievu valodā man bija. Un tad es parunāju par Jēzus varenību, par Jēzus spēku, ka Jēzus var uzvarēt, Dievam ir spēks uzvarēt gravitācijas spēku, viņš varēja staigāt pa ūdeņiem un vēl dažādas lietas parunājām, un tā, kad lūdzu Miķeli. Mums ir šajā pēdējā dienā, kur mēs skatīsimies, ir šis apustuļu 1. nodaļas 8. pants. Un te ir rakstīts par to, ka jūs dabūsiet spēku. Tātad gaidiet Jeruzālēmē tēva apsolījumu, tas ir 4. pantā. Un tad jūs dabūsiet spēku. Un kam šis spēks ir vajadzīgs? Šis spēks ir vajadzīgs cilvēkiem, lai viņi būtu liecinieki. Un tad ir tāda, ja mēs tā tieši tekstā runājam, būsiet mani liecinieki Jeruzālēmē, Jūdejā un Samarijā un līdz pašam pasaules galam. Ja mēs to varam saprast, ka šodienas Jeruzālēm ir arī mūsu draudz, tad mums jābūt lieciniekiem arī draudzē. Draudzē ir jābūt lieciniekiem par Dievu bauslību, par Dievu liecību, par to, kā Kristus ir pārveidojis manu raksturu. Man ir jāliecina ar savu dzīvi draudzēji, ko Dievs caur Kristu pie manis ir izdarījis. Un tad, kad mēs esam padoti svētā gara kontrolē, kad šis spēks mūs var izmantot, tad viņš mūs arī atvērs ceļu. Un tad mēs būsim gatavi šim darbam. Un varbūt skatoties arī uz mani, varbūt vērojot uz mūsu katru, cilvēki sekos. Šodien ir tāda interesanta lieta. Ja mēs saprotam, kad apustuļi bija pirmatnējās draudzes vadītāji, tad ir interesanti. Šodienas vadītāji mums it kā ir sludinātāji, mums ir konferences, mums ir unija. Apustuļi gāja jaunajos laukos, kur neviens nebija. Mēs zinām par Andreju, kurš līdz Kijevai aizgāja. Apustulis Toms apciemoja Indiju.
un viss šīs zemes. Un tad ir šodien, ja mēs saprotam, kad apustuļi gāja, dibināja draudzes, iecēla vecajus, tad kā šodien šis darbs notiek? Un te ir aicinājums katram vadītājam, katram, kurš ir sludinātājs, viņam jau šis darbs ir jādara. Jādara tās pārējās dienas. Nu, iepriekšējās divās daļās bija akcents Dieva misija mūsu dzīvē. Tas jau ir Dieva darbs, un tāpēc arī ir šis teksts, ko tikko brālis Miķels pieminēja, apustuļu darbu 1:8. Tas visā vairāk kārt atkārtojās šīs nedēļas tēmā, ka dabūsiet spēku, kad Svētais Gars būs nācis par jums un būsiet man liecinieki. Ja iepriekšējā tēmā mācījāmies, ka Dievs grib cilvēks izmantot kā kanāls, tad vēlreiz var atkārtot to piemēru, ka visa nedzīvā radība, zāle un koki, katra šūniņa saņem to dzīvo ūdeni un dod tālāk. Tur ir tas kalpošanas princips ietverts, bet ja kādā vietā ir šis ķēdes pārāvums, ja kāda šūniņa nedod tālāk, tad viņa atmirst un tālākā ķēde nedarbojas. Tālākais, tie, kas ir atkarīgi no mums, arī tie nevar saņemt šo dzīvības spēku, tāpēc ir ļoti svarīgi, ja mēs katrs būtu Svētā gara vadībā, tad Dievs varētu šo misiju caur mums darīt. Tas ir Dieva darbs, bez viņa mēs to nespējam darīt. To dara visas dievības 3 personas, un lai Dievs palīdz, kaut mēs būtu kā tādi tīri kanāli vai tukši trauki, kas patiešām saņemt šo dzīvo ūdeni un šīs svētības un kļūt par dzīvā ūdens tādu, kas verd par avotu, kas verd mūžīgai dzīvībai uz priekšu. Tad šeit ir viss šīs tēmas iekšā. Mēs ātrumā nepaspējam visu detaļu šeit izskatīt. Šeit ļoti daudz ko varēja vēl pārunāt. Paldies par to, un varam pētīt un lasīt paši. Tur tik daudz bībeles teksti doti, un arī šis materiāls ir ļoti labs. Ja sirdī mājo laipnība, šķīstums un lēnprātība, pazemība un taisnīgums, tad tas atmirdzēs raksturā, un tādam raksturam ir liels spēks. Un šo raksturu jau var izveidot Svētais Gars. Ja bauslībums ir ierakstīta sirdī, tad atklāsies šķīstā un svētā dzīvē. Un tad, kad cilvēki to redzēs, tad viņi paši uzdos jautājumu. Piemēram, man bija arī tā, kad es strādāju Strenčos, dzīvoju tajā laikā un tur strādāju par konditori skolas virtuvē. Tad viena sieviete, viena skolotāja atnāca pie manis un uzmeklēja mani. Es vispār nezinu, kāpēc viņa mani meklēja, kā viņa zināja, ka es esmu ticīgā. Viņa teica, es atnācu pie tevis, es gribu ar tevi kopā pielūgt Dievu. Viņa aizgāja pie viņas uz mājām, mēs pielūdzām, parunājām. Un tas bija tāds brīdis, viņa saka, kādreiz viņai bijis tāds spēks, ka viņa katru stundu skolā, ko iesākusi kopā ar visu klasi ar lūkšanu. Viņa saka, tagad viņai vairs tā kā bailīgi jau un tā. Un tādā ziņā, tā ka dažādi cilvēki cīnās, dažādus cilvēkus mums nākas dzīvē satikt un sastapt, un ar visiem ir iespējams kaut ko apliecināt. Varbūt tādu vienu vēl pēdējiem piemēriem. Es biju darbā, un man atsūtīja vienu cilvēku, Artūru vīrieti, kurš tā kā griezīs tur tādus augstākus krūmus ar zāģi, jo man jau tikai tāds maziņš, zāģītis maziņš. Un tad viņš atbrauca pirmo reizi, tad jau mēs tā drusciņi iepazināmies, un es par Dievu vēl viņam neko daudz nepaspēju pateikt. Es gan biju domājis bukletus viņam iedot, bet nesanāca tādi apstākļi, viņš aizbrauca prom. Un tad viņš tagad otrais bija. Es jau biju sagatavojis visu komplektu, domāju, kad satiksimies, tad es viņam iedošu. Jo sanāca tā, ka es viņam uzcienājos pusdienās ar savu pašcepto maizi. Viņš saka, vēl kaut kas tāds šajā pasaulē notiek, vēl sievietes vispār cep maizi. Tas viņam bija pārsteigums. Un tad vēl bija tas moments, kad es viņam teicu, jā, bija tāds periods, ka komunisma laikā
ja samina puķīti, tad puķīti atmaksā ar smaidu, ar smaržu atmaksā. Un, var sakot, tā mums arī dzīvē ir jāmācās, ja mums arī dara pāri, mums ir jāatmaksā ar labu, ja. Bet, nu, un tad tajā otrajā reizē, kad mēs satikāmies, tad es viņam iedevu tos bukletus, kamēr viņš mani pagaidīja, kamēr es tur iegāju tajā telpā. Un viņš apskatījās, un tad, kā mēs gājām kopā atkal strādāt, tad viņš teica, ar ko adventisti atšķiras no katoļiem, vai ir kādas atšķirības vispār? Es saku, jā, ir, un daudz, es saku, kaut vai dvēseles nemirtība, elle, šķīstītava. Nu, un tur mums bija, tur mums vēl viņš kaut kādus jautājumus uzdeva, un tā mēs tur parunājām. Kamēr strādājām, tikmēr arī pa brīžiem, kādā brīdī arī parunājām par Dievu vārdu. Nu, tad redzēs, kā būs tālāk, un pēc tam viņš vēl ar mašīnu ved uz mājām, tad mēs vēl vairāk. Viņš teica, cik jums ir draudzes un tā, vai Rīgā ir, kur aiziet, un nu, tādas dažādas jautājumas uzdeva. Tā ka slava Dievam par visām tām svētībām, kuras mēs piedzīvojam, arī ejot šajā misijā, un es saprotu, ka misijas darbs tā ir katras dienas darbs. Katru dienu mēs sastopamies ar cilvēkiem, un katru dienu mums iespēja varbūt ir kādam uzrunāt, kādam kaut ko pastāstīt, kādam kaut ko iedot, uzdāvināt. Un es domāju, ka tā ir ikdiena. Jā, man gribu pēdējā noslēguma, gribu pati pievērst uzmanību tieši šim atmiņas pantam, bet jūs dabūsiet spēku, kad svētais gars būs nācis par jums un būsiet mani liecinieki. Ļoti svarīgi mums ir saprast, ka mums ir vajadzīgs svētā gara svaidījums. Un es domāju, ka tas ir tas, ja tur vajadzētu vairāk uzmanību veltīt, arī, kad ejam šajā misijā, gan par vienam, gan kā draudz veido šo misiju. Es tā vismaz mana, ka pie sevis, un tā arī tā, ka mēs to tā maz šo atmiņas pantu vēl aicinājam, kad svētais gars ir nācis, jo mēs redzam, ka pirmā draudz kādā spēkā varēja iet un darīt, un pēc tam kādos apstākļos. Tātad svētais gars mums var izmantot tik daudz, cik es par šo esmu ļāvis viņam mani vadīt, jeb sagatavot mani, jeb nolikt visu to, lai viņš varētu manī kā tāds pilnā traukā arī kā caur kanālu darboties un veidot visu to misijas darbu kā tādu. Un ja mēs neesam par to padomājuši pie sevis katri, tad arī tik daudz svētais gars var darīt, jo faktiski, ko nozīmē, ka tur atnāk, kā jau oktobri, bet kad te bija maijā un jūnijā, atnāk tikai 3-4 cilvēki tādā lielā pilsētā Jā, tas nācamās cik daudz no apkārtiem cilvēkiem darīt, cik visu, gan viss izdalīs. Tātad arī veltīt tieši vairāk uzmanību par to, lai mēs dabūtu to svēto garu. Un svētais gars, tad ja tiešām viss tiek salīdzināts un nokārtots un ņemts vērā viss tā, lai ļaunajam nebūtu nekāda iespēja aizturēt, jo viņš jau faktiski traucē visu šim darbam darboties, izlieties tādā veidā. Jo pirmā draudze bija kā viena sirds un dvēseli, tur sacīt. Viņi visi bija kopā. Paldies. Paldies, Laimoni. Jā, tu ļoti labi to pateici, bet es jau kaut kad teicu, grāmatu audzināšanā bija rakstīt, ievērojot veselības principus un noteikumus Dieva tautai, Dievs deva ne tikai veselību, bet arī tikai tad bija iespējama svētā garā Dieva klātbūtne Dieva tautā. Un vai mēs tik ļoti ievērojam vēl veselības reformu? Es zinu, kuri vēl cīnās pat draudzē, pat ir daži cilvēki, kas pat vēl kafiju dzer. Un tagad mums bija tāds piedzīvojums, viena sieviete atnāca uz draudzi, tāpēc, kad viņa iegāja grāmatnīcā, kur viņa aizsūtīja, kad teica, tie adventisti atzīst veselības reformu, ejiet uz turieni, tikai nepieņemiet kaut ko citu, tikai domājiet par veselību, pārējo to, ko viņi runā, to neņemiet vērā. Un tad viņa tā kā domā, iet vai neiet, un pēc tam pagāja vēl kaut kāds mēnesis, viņa kaut kādā citā vietā atkal bija, teica, ja jūs gribat par veselības jautājumiem, tad varat iet pie adventistiem. Un paldies Dievam, mēs satikāmies ar viņu tagad Rīgā, un es viņai pateicu arī, ka kafija ir kaitīga, un viņa visu nedēļu
kā teikt, centās izcīnīt, ja te vienu dienu krita, bet tā vispār katru dienu jau kafiju atteicās no kafijas un nedzēra. Un tā, ka paldies Dievam, ka tādas liecības arī ir. Protams, es zinu, kas ir arī uzvarējuši un ir tā visādi ir gājis, bet, nu, katrā ziņā slava Dievam par to. Labi, lūdzu, Miķeli vēl. Mums ir vēl viena lieta, ko es varbūt gribētu tā parunāt. Uz šīs zemes ir Dieva evaņģēlijs un skan arī vēlnišķīgais evaņģēlijs. Un, ja tā padomā, ja mēs klusējam, ja es klusēju, tāda vēlns dara savu darbu pie cilvēkiem. Un māsa Vaita ļoti skaidri raksta, ka pēdējā laikā darbs būs jāpadara. Trīskārtīgā eņģeļa vēsts būs jāpasludina. Un tie, kas būs sagatavojušies iziet šajā darbā, ko Dievs būs sagatavojis, atbildot uz viņu lūkšanām, uz viņu pašu uzupurēšanos, paklausību ieskaitot, tad viņi izies un liecinās nāves draudu priekšā. Un tad tāds interesants gadījums, kādreiz te nesen bija viens bērs, kurus izvadīja saucamie aplasītāji. Un tagad šim aplasītājiem viņš var runāt par dieviņu, viņš var runāt par to gaismas pasauli, tur par to mākoņu maliņu, visu viņš var runāt, visu to, kas mums latviešiem ir gandrīz vai asinīs, jā. Bet viņiem ir aizliegts citēt Bībeles raksturvietas. Sātans ceļ savu valstību, kamēr es guļu. Un tie ir ļoti nopietni jautājumi. Tas ir atļauts tikai mācītājiem. Citi neviens nevar runāt. Mēs to nedrīkstam darīt. Bet tai pašā laikā par to mākoņu maliņu, par to dvēselīti, kur tur ir augšā, mēs visi varam runāt. Tas mums ir atļauts. Tikai nepatiesība. Tie ir ļoti nopietni brīdinājumi. Un sapratīsim arī to draudu priekšā. Šodien, ja neiesim, mēs iesim draudu priekšā. Jā, nu, bet paldies Dievam, mēs ceļamies un ejam, un Dieva gars darbojas, un tiešām pat daži labi jaunieši, kas bija Talsos gāja, viņi pārsteigti bija varbūt arī drusciņi par tādu rezultātu un visu, un viņi tieši to arī atzina, ka problēma ir mūsu nolaidībā. Tieši to arī viņš atzina, tas zēns, ka tieši problēma ir tajā, ka mēs par maz daram. Jo tagad, kad ieraudzīja, ka paņēma no viņa arī, laikam, kaut virs 10 grāmatas, tad tas ir liels rezultāts, vai ne? Un tā, ka tādā ziņā, nu, slava Dievam par visu. Bet, un, protams, kad mums ir arī uz to jāsagatavojas, jau rakstīts ir, Elēna Vaita raksta arī tā, rakstu izplatīšanas un misijas darbs ir labs darbs. Tā vērtību nekādā veidā nevajadzētu samazināt, tomēr šim darbam draud briesmas pazaudēt savu patieso mērķi. Misijas laukā ir vajadzīgi grāmatu evaņģēlisti, bet šim darbam neder neapķērīgi cilvēki. Panākumus gūs tie, kam ir takta izjūta, kas prot uzrunāt cilvēkus, kuriem ir ass un gaišs saprāts un kas saprot dvēseļu vērtību. Paldies. No liecības 4. sējuma tas ir. Nu tā, paldies visiem par piedalīšanos. Un lai Dievs mūs svētī darīt šo darbu svētā gara vadībā, Dieva spēkā. Labi, varbūt Jānis varētu pielūgt ar mums kopā.